A kā tu gribi veidot ekscelences centru, kas nepiedarās, kas tur vadīs tad? Tāpēc, kas tur būs pa cilvēkiem? Mēs izveidosim ekscelences centru, protams, ka mēs kopā ar izglītības zinātnes ministriju, akum tad citam ne jau aizdības ministriju. Jā, bet tur jau tā lieta, ka redz, tas ir jādara pašvaldībām, ļoti pareizi iesākt, tas ir jādara pašvaldībām, un pašvaldības ir inerta. Rīga pie pakaļas visiem, tad viņiem ir ceļi interesē. Tu vēl tas... tad nedaram neko. Nē, šobrīd ir es nesaku tas, par to, mums ir jādiskutē par to. Tad nedaram neko. Nē. Mums ir plāns, kur šobrīd reāli strādā. Un pirms tam visi ironizēja pirms 3 gadiem par šo plānu. Šobrīd ļoti daudz, kas ir izdarīts. Nē, nu jūs esat paņēmuši ko? Jūs esat paņēmuši beidzot izlases sakārtojuši un tā tālāk. Bet es vēl saku, ir apstākļi, kuri var pamaisīt visām tavām idejām, kaut vai ministrs teiktais, jā, visu to strukturēt, pareizi salikt juridiski, visu. Tas viss ir diezgan grūti izdarāms. Tāpēc es saku, mēs tāpēc diskutējam. Vai tas ir neiespējami? Bet viss kas nav, nekas nav neiespējami. Vispār nav nekas neiespējami.